Tadā! Normāli. Visiem čau! Te atkal es, Kristīne. Un šodien man radās doma papļāpāt par man sasāpējušos tēmu par skrubiem. Kāpēc es esmu pret skrubiem? Tā, sagatavojam savu mīļāko kafijas, tējas vai vīna krūzi un pievienojies man. Vispirms sāksim ar to, kāpēc ir vajadzīgi skrubi vai ķīmiskie pīlingi. Pieskarsimies ādas anatomijai, tas būs ātri. Neslēdz ārā video. Ja? Tas būs ātri. Šodien mēs runāsim tikai par epidermu. Precīzāk, te ir mana grāmata, mana mīļā grāmata. Un precīzi par stratum corneum. Ja? Ja. No tā mēs parasti gribam, no stratum corneum augšējā slānīša mēs gribam atbrīvoties. Tas augšējais slānis atjaunojas ik 21 dienu, un ar gadiem viņa atjaunojas lēnāk un lēnāk. Un mums ir jāpalīdz atbrīvoties ādē no vecajām šūnām. Epidermas slānītis ir ļoti, ļoti plāns. Mēs varam to redzēt tad, kad mēs, piemēram, sagriežam pirkstu ar papīru, jo tas griezums ir ļoti, ļoti sīks, bet jau redzam asinis. Kā mēs zinām, ka mēs esam dziļāk par epidermu, jo mēs redzam asiņošanu. Epidermā nav asinsvadu, nav nervu galu, tāpēc, ja redzam asinis, tas ir dermā, jau nākošajā slānī. Es uzskatu, ka skrubi ir novecojis etaps, ka skrubi ir slikti gan dabai, gan cilvēka ādei vispār pa lielam. Vēl ķermeņa ādei es varu pieņemt, bet sejai skrubis rāda mikroplaisas. Viņš iznēsā visas baktērijas. Ja jums ir akne, tad iznēsā pa visu seju, radot vēl mikroplaisas. Tas ir tāds super kombinācija, kas pasliktinās tikai stāvokli. Ar skrubi var ļoti vienkārši pārforsēt. Bet ar visu var pārforsēt, bet ar skrubi it īpaši. Tās mikroplaisas mazina ādas aizsarg slānīti, padara ādu sausāku, liek viņai lobīties. Es nezinu, kāpēc mūsdienās vēl lieto skrubjus. Hei, te ir aizkadra Kristīnas balss. Gribēju tikai precizēt to, ka skrubi pilda savu funkciju, ka viņi noņem to veco raga kārtu, viņus var lietot. Vienkārši es neredzu skrubju pozitīvo iedarbību ilgtermiņā. Tāpēc, ja jums, piemēram, kosmetologa kabinetā vai jūs mājās ik pa laikam sataisat savu skrubi, tas nekādu ļaunumu nenesīs. To arī gribēju pateikt. Tagad atgriežamies atpakaļ pie video. Varu saskatīt plusu Clearsonic tām birstītēm vai cita brenda birstītēm, jo viņas ir daudzreiz lietojamas un viņas nepiesārņo dabu, vienīgie viņas plusi. Var arī tās birstītes apvienot ar ķīmisko pīlingu lietošanu, bet, protams, ar mēru. Kafijas pauze. Tējas pauze. Bet jūs jautāsiet, ja ne pīlingi, man taču visu dzīvi teica, ja ne skrubis, ja, tev tāpat ir jāatjauno, ar ko tad noņem to virsējo atmirušo raga kārtu, un atbilde ir ķīmiskie pīlingi. Protams, es esmu saskārusies ar to, ka daudzi klientes baidās no ķīmiskajiem pīlingiem, jo viņām ir asociācija ar to, ka ķīmiskie pīlingi ir tikai pie kosmetologa kabinetā. Pēc viņiem āda paliks sarkana, nevarēsi nekur iziet vairākas dienas. Ka ir tikai stiprie, jā, bet patiesībā tas viss ir mīts. Ķīmiskie pīlingi ir dažādas koncentrācijas, viņi ir ļoti dažādi, un viņus var lietot ikdienā mājas kopšanā, un viņi sniedz
nereālus rezultātus ilgtermiņā. Ja parastie skrubi noņem virsējo ādas slānīti, tad ķīmiskie pīlingi ne tikai noņem virsējo ādas slānīti, bet arī veicina kolagēna rašanos, izlīdzina ādas toni. Kas arī ir pozitīvi, ir tas, ka ķīmiskie pīlingi iedarbojas vienmērīgāk nekā skrubi, jo skrubi tu vari masēt un pārmasēt un pārskrubēt un vispār nesaprast, kāda intensitāte tika pielietota, bet ar ķīmisko tu vienkārši uzklāji, ja, un noņem, vai arī atstāji. Tas ir atkarīgs no paša ķīmiskā pīlinga. Pareizi piemeklēts ķīmiskais pīlings ilgtermiņā arī uzlabos mitruma līmeni ādā, liks viņai izskatīties jaunākai, vienkārši satriecošākai. Kā labāk paskaidrot? Īsāk sakot, skrubiem nekad ilgtermiņā neuzlabos ādas stāvokli. Jā, ja, piemēram, jūs skrubi palietojat pirms kaut kāda pasākuma un tad uzklājat kaut kādu masku, maska labāk uzsūksies un tā veiks to mitruma, uzlabos to mitruma līmeni ādā. Bet skrubi nekad nespēs izdarīt tādu pašu rezultātu kā ķīmiskie pīlingi. Ko gribu pateikt? Ja jūs tomēr izlemjat, ka jā, viss, klausīšu Kristīni, un tagad neizmantošu skrubjus, tikai ķīmiskos pīlingus. Jums ir jāņem vērā to, ka ķīmiskie pīlingi, viņus var lietot tikai uzklājot pēc tam SPF, jo savādāk var parādīties pigmentācija. Bet SPF jums vajadzētu jau lietot sen, vienkārši tāpat katru dienu. Ja? Jo mēs nevienu negribam novecot, mēs nevienu negribam vēzi, un tas tiešām ir ļoti nopietni. Un it īpaši, ja jūs izmantojat ķīmiskos pīlingus, kā arī ar ķīmiskiem pīlingiem, tā labi jāiedzer. Iedzeram, meitenes. Kā arī ķīmiskos pīlingus var pārforsēt, tāpat kā skrubjus. Ja? Iesaku sākt mazākas koncentrācijas pīlingu, vienu reizi nedēļā uz nakti, un ja jūs redzat, ka jūsu āda nākošajā dienā vēl viņai saglabājas apsārtums vai jūs izjūtat diskomfortu, tad lietojiet vienreiz 2 nedēļās. Nevajag pārforsēt ar ķīmiskajiem pīlingiem. Nav tā, ka vairāk ir labāk. Ja? Ādai, īpaši, ja jūs iepriekš nekad neesat lietojušas ķīmiskos pīlingus, ādai ir jāpierod. Ar laiku jūs varēsiet palielināt gan koncentrāciju, gan biežumu. Vienmēr var apstāties. Ja? Nevajag, ja jums ir sarkana seja visu laiku, tad turpināt likt ķīmiskos pīlingus virsū. Un arī es aizmirstu pieminēt, kas ir forši ķīmiskajiem pīlingiem. Izvēloties pareizo pīlingu, var cīnīties ar noteiktu problēmu, ar akni, ar novecošanu, ar pigmentāciju. Katrai šai problēmai ir savs ķīmiskais pīlings. Ja jūs gribat, lai es sataisu video, kur es stāstu sīkāk par ķīmiskajiem pīlingiem un kādai problēmai, kādu skābi labāk izvēlēt, rakstiet to komentāros zem video. Arī gribu pateikt to, ka, ja jūs rakstīsiet man jautājumus saistību ar kosmetoloģiju privātajās ziņās vai direct messages, tad es jums tur neatbildēšu. Vienkārši, jo tas aizņem ļoti daudz laika atbildēt visiem jautājumus par kosmetoloģiju. Bet man ir daudz ērtāk visus jautājumus apkopot un apskatīt to kādā no nākošajiem video. Tāpēc privāti man rakstiet tikai sūtiet sirsniņas. Ja jums ir kaut kādas vēl idejas un vēlmes, par ko es varētu runāt un paskaidrot savā video, tad droši rakstiet arī komentāros. Un, jā, ko tādu vēl pastāstīt? Briesmīgākie skrubi ir tie, kuriem nav apaļās daļiņas, bet tieši tādas kā kafijas, piemēram, skrubis. Jo viņiem ir ļoti dažāda forma tiem pašiem graudiņiem, un tas rada vislielāko traumēšanas risku tieši sejas ādai. Jo atceramies, sejas āda ļoti atšķirās no ķermeņa ādas. Nevajag to, ko smērē uz ķermeņa, likt uz sejas. Tas nav good, not good.
Tas īsumā šodien arī viss, ko es gribēju pastāstīt. Tas ir ļoti virspusēji, tā pārskrienot pāri, bet es gribēju video sataisīt maksimāli koncentrētu. Ja tev patika šis video, tad uzspied lūdzu like, atstāj komentāru un abonē. Jo turpmāk es domāju vairāk un vairāk pievērsties tieši kosmetoloģijai un tiksimies nākošajā video. Tieši ar tevi. Cheers!